Arjuns bieži uzskatīja, ka viņa ikdienas darbs ir vissmagākā cīņa. Viņš sūdzējās par garām stundām, vienmēr jūtoties noguris. Tu nezini, kas ir īsta piepūle, viņš nopūtās kādu vakaru, skatoties uz savu sievu, Priju, kura gaidīja viņu pirmo bērnu. Prija, izsmelta no pastāvīgajām ķermeņa izmaiņām, neteica neko, bet gudra kaimiņiene, kundze Rao, dzirdēja viņa vārdus un uzaicināja viņu uz sarunu parkā. Viņa iedeva viņam nelielu, smagu akmeni. Nesā šo akmeni visu dienu, Arjuni, viņa teica ar maigu smaidu. Pēc tam mēs runāsim par piepūli. Arjuns nēšāja akmeni visur, jūtot, kā tā svars palielinās ar katru stundu. Viņa mugura sāpēja, un viņa gara stāvoklis kļuva drūms. Viņš nevarēja apēst savu vienkāršo rīsu un dārzeņu maltīti, nejūtot šo sāpīgo nastu. Tas ir briesmīgi, viņš beidzot iesaucās, nometot akmeni ar blīkšķi. Tas akmens ir kā dzīve, ko ne sievietes, skaidroja kundze Rao. Ne tikai dažus mēnešus, bet veselus 9 mēnešus, mainot savu ķermeni un visu dzīvi jaunas dvēseles dēļ. Viņa apstājās, viņas acis bija laipnas. Un tas ir tikai sākums. Viņas pārvalda māju, rūpējas par ģimeni un bieži strādā ārpus mājas, visu laiku nesot šīs neredzamās nastas. Arjuns paskatījās uz grūtnieci Priju ar jaunām acīm. Viņš beidzot saprata, ka redzamās izmaiņas, piemēram, bērna nēsāšana, ir tikai viena daļa no sievietes mūža veltījuma un spēka, kas krietni pārsniedz vīrieša ikdienas cīņas. Viņš aizgāja mājās un nekavējoties atvainojās savai sievai, solot godāt viņas lielo spēku katru dienu. Cieniet sievietes vienmēr un godājiet neticamo piepūli, ko viņas iegulda dzīvē, no mazākās laipnības līdz lielajam radīšanas brīnumam. Viņu ceļojums ir pelnījis mūsu dziļāko pateicību un cieņu. Abonējiet Latvijas Repo un komentējiet, es viņu cienu, lai izplatītu šo svarīgo mācību šodien.